Tuvojoties jaunajam mācību gadam, atkal aktivizējušies ātro kredītu izsniedzēji. Neraugoties uz solījumiem kļūt sociāli atbildīgākiem, to reklāmas arvien liek uzdot jautājumus, vai tās neveicina bezatbildīgu aizņemšanos un vai neuzrunā tos ļaudis, kam parāda dzīve var sarežģīt vēl vairāk. Labklājības ministra Ilze Viņķele vienu no jaunākajām reklāmām pat sauc par amorālu. Un vairāk stāsta Liena Baris Sermoli. Diskusijas par to, cik ētiski ir izmantot gadskārtu svētkus vai laiku, kas saistās ar jauniem tēriņiem, lai mudinātu cilvēkus aizņemties, bijušas vienmēr. Arī šogad kāda aizdevuma piedāvāt kredītdevējs teica uz 1. septembri. Taču nu līdz ar jauno Via SMS reklāmu, kas var radīt iespēju, ka ātreiz kredīts var atvieglot situāciju dzīves un finanšu problēmu nomāktiem cilvēkiem, vērtējumi kļuvuši vēl asāki. Turies. Un ja kas, palīdzēsim. Labklājības ministra Ilze Viņķele sarunā ar Latvijas televīziju saka, viņas prāt reklāmas vēstījums ir tuvu amorālam. Ja jūs lūkojaties to reklāmu no sākuma, tad sajūta ir, ka nobeigumā būs ziedot LV tālrunis vai Rīgas sociālā dienesta kontaktinformācija, jo šī reklāma nav pamata domāt, ka bez mērķa ir veidota tā, lai cilvēki saredzētu tur palīdzības iespējas grūtā, sarežģītā situācijā ģimenē. Ja mēs lūkojamies uz likuma regulējumu, kur ir aprakstīts, ko gan ātro kredītu, gan arī, piemēram, alkohola reklāma drīkst pēc satura likt noprast, tad es esmu pārliecināta, ka šeit ir likuma burti pārkāpums. Runa ir par šādu reklāmu ierobežojošajiem ministru kabineta noteikumiem. Viens no pantiem nosaka, ka aizliegta reklāma, kas rada vai var radīt iespēju, ka kredīts ir piemērotākais veids, kā atrisināt finansiālās problēmas. Nebanku kredītdevēju asociācijā, kuras viens no dibināšanas mērķiem bija sociālās atbildības veicināšana, problēmas gan nesaskata. Kurā gadījumā, nu, kā mēs redzējām, tur ir vidēji tāda, es teiktu, ģimene Latvijas, kurā ir gan mājoklis, gan automašīna, gan kredītkarte banku. Tā kā, nu, tur nevarētu noteikti runāt par to, ka tie ir cilvēki, kas ir ļoti sociāli neaizsargāti. Arī reklāmas autori Via SMS apgalvo, ka reklāmā nekādi nesot atspoguļots, ka šiem cilvēkiem ir grūti un viņi ir ilgstošu finanšu problēmu nomākti. Tieši otrādi mēs uzskatām, ka šī reklāma parāda, ka kaut kādā krīzes situācijā, teiksim, mēs varam palīdzēt, taču ikdienā cilvēkiem pašiem jādzīvo savu dzīvi, un viņi arī ļoti normāli dara, un tādā veidā. Bet kas ir tas, caur ko jūs šo pasakat, ka tas ir krīzes brīdim, nevis ikdienai šajā reklāmā? Kādā ziņā krīzes brīdī? Nu, jūs sakat, ka tas ir normāli krīzes brīdī, kad vajadzīga nauda, bet nevajadzētu uztvert ikdienā šajā reklāmā, kas par to liecina? Ka tas ir tikai vienam krīzes brīdim, nevis tam visam dzīves procesam, kurā jums ir smagi un finansiāli. Nu, tas, kaut vai tas beigas, šis beigas teksts turies, bet mēs varam palīdzēt, ja kas. Tas tieši, es domāju, ka tieši norāda uz to, ka tas nav domāts, lai ikdienā cilvēki aizņemtos, nepārtraukt uzskatīt to kā normu. Teiksim, dzīvot no šādiem kredītiem, bet šāds kredīts ir vajadzīgs tieši tādos gadījumos, kad kaut kādas trīķi trūkst un veselība vai kaut kādas skolas lietas vai kaut kas tam līdzīgs. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā, kam šādu reklāmu atbilstību noteikumiem jāvērtē, izsakās izvairīgi. Tas ir darbs, kas ir jāveic ekspertiem, ir tā reklāma jāizvērtē, jāpadomā un jāpavērtē, kāda var būt tās ietekme, vai tur ir, piemēram, saskatāmas pazīmes, ka rada iespaidu, ka ir, var atrisināt savus finanšu problēmas tieši ar kredītu, vai arī tomēr nerada. Vadlīnijas, kā šādas reklāmas veidot un vērtēt patērētāju tiesību aizsardzības centrā, gan vēl tikai top. Tikmēr labklājības ministri atgādina, ka problēmu situācijās pirmām kārtām palīdzību un padomu vajadzētu meklēt sociālajos dienestos, bet aizņemoties, noskaidrot līguma noteikumus un atsaukt atmiņā arī bēdu stāstus par cilvēkiem, kas aizņēmušies. Es negribu demonizēt ātro kredītu izsniedzējus, jo tā ir uzņēmēja darbība, kurai nu, mēdz būt sāpīgas blaknes, bet jebkurā gadījumā tā ētikas robeža šeit ir ļoti, ļoti trausla.
Līdz šim ātro kredītu devēja lielākos pārmetumus izpelnījās par to, ka neizvērtē klientu iespējas parādus atdot. Augusta sākumā patērētāja tiesība aizsardzības centrs ātro kredītu uzņēmumam For Finance par to piemēroja 9000 latu naudas sodu. Liena Barisa Sarmala, Valters Blūms, Latvijas televīzija.